Janvāra nogalē Ogrē no narkotiku pārdozēšanas miris 16-gadīgs puisis. Policija pašlaik izmeklē, vai būtu jāierosina vēl viens krimināla process pret jauniešiem, kuri laikus nesniedza viņam palīdzību. Eksperti norāda, iespējams puisi varēja glābt, ja palīdzību būtu sniegta uzreiz. Tikmēr vietējie iedzīvotāji kameras priekšā runāt baidās, taču atzīst, ka zina, kur un kurš narkotikas piegādā. Turpina Īveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Šā gada 28. janvāra naktī apstājās sirdspuksti 16 gadus jaunajam Ogres pirmās vidusskolas 9. Klases jaunietim. Valsts policijas sākotnējā izmeklēšanas laikā iegūtā informācija liecina, ka viņš jauniešu kompānijā iespējams lietojas marihuānu un MDMA. Taču ekspertīzes rezultāti vēl nav saņemti. Izmeklēšana turpinās. Ap pulksten vieniem naktī jaunietim ir pasliktinājies veselības stāvoklis, taču apkārtējie mediķus ir izsaukuši tikai ap pulkstens pusčetriem no rīta. Saistībā ar šo gadījumu valsts policijā ir uzsākts krimināla process, un izmeklēšanas laikā tiks vērtēta arī pārējo jauniešu atbildība, nesniedzot palīdzību. Par to, ka jaunieti iespējams varēja glābt, atzīst arī ārsts, kurš atbildes sniedz rakstiski. Gadījumā, kad pašsajūtas pasliktināšanās ir saistīta ar narkotisko vielu pārdozēšanu, ir būtiski reaģēt pēc iespējas straujāk un nevilcināties meklēt neatliekumu medicīnisko palīdzību, īpaši, ja nav skaidrības par to, kādas vielas tikušas pārdozētas. Policija arī veikusi kratīšanu vairāku personu dzīves vietās, iespējams tieši to jauniešu, kuri kopā ar mirušo bija lietojuši narkotikas un nebija laicīgi izsaukuši palīdzību. Policija atzīst, ka ir atrasta marihuāna un šobrīd tiek lemts vai rosināt vēl vienu kriminālu procesu. Tikmēr vietējie ogrēnieši aiz kadra atklāti saka, narkotikas ir brīvi pieejamas un arī vietējie labi zina, kur tās meklējams un kurš tās realizē. Kameras priekšā runā daudzi baidās. Jā, nu ir brīvi pieejamas, jā. Diemžēl ir tā, kad nu, aprunājoties ar maniem tuviniekiem bērni, piemēram, viņi ļoti labi zina, pie kā var nopirkt tās narkotikas, kur var nopirkt, kādas var nopirkt, ja? Turpretī pašvaldībā neuzskata, ka informācija ir tik brīvi pieejama par narkotikām un norāda, ka šis ir darbs valsts policijai, mazāk pašvaldībai. Mums nav šādas informācijas. Ja mēs zinātu, kur viņi atrodas, tad noteikti es domāju, ka viņi nebūtu. Mēs uzskatām arī, ka, protams, visa šī stratēģija, kā tas ir jādara, ir valsts politijas kompetence. Bailes ir biežāk minētais iemesls, kādai skolotāji un citi vietējā pašvaldībā neceļ trauksmi, manot aizdomīgas situācijas skolā. Jo nereti vecāku reakcija ir uzbrūkoša, arī pašos jauniešos ir bailes no soda sankcijām. Pašā skolā par konkrēto gadījumu runāt atsakās, tomēr norāda, traģēdija atstājusi dziļas pēdas. Cienot puiša ģimeni, es negribētu tomēr daudz par šo te runāt, varu tikai apliecināt, ka mēs arī vienu skolēnu, kuram mēs jūtam, ka viņam ir kāda veida, vai tās ir mācīšanās grūtības vai uzvedības problēmas, vai mums ir aizdomas par kaut kādu veidu atkarībām, mēs ar viņiem strādājam. Eiropas skola aptauja par alkoholu un citām narkotikām liecina, ka Latvijā ir viena no augstākajiem jauniešu lietošanas rādītājiem. Viens no iemesliem mūsu sabiedrības pieeja nosodīt jaunos lietotājus, nevis ieviest efektīvas narkotiku mazināšanas metodas. Tā atzīst eksperti. Bet runājot par jauniešu nāvi Ogrē, policija sola, ka tuvākajā laikā būs zinām ekspertīzes rezultāti un tiks lemts par otru kriminālu procesu rosināšanu. Ieveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.